Mēs turpinām ar kultūras sadaļu. Jā, mēs sākam pievērsties kultūrai. Viņa ārējais tēls pirms 30 gadiem daudziem šķita izaicinājums. Par mani varētu būt runa. Domāju, ka nē, tu vēl neesi nopelnījis veselu sižetu par sevi. Bet tikpat izaicinoša bija arī pagrīdes mūzikas aktīvistu radošā darbība. Jā, ar leģendārā punk-rock kas grupas Inokentijas Mārpas līdera Dambja darbiem izstādē mīlestības vārdā galerijā istabu iepazinās neviens cits kā Ilze Strenga. Pagrīdes mūzikas ikona Dambis vai īstajā vārdā Raimonds Lugīmos savu stilu nemaina. Kaut matas ir mums jau vēsta, ka mūziķim ir 50. Dzimšanas dienas dāvana izstāde mīlestības vārdā galerijā istabu ir vēl viens apliecinājums viņa mākslinieka gēnam. Mantotam no vectēva gleznotāja Aleksandra Lugīmo. Pirms sākums ir agrīnā bērnība Dairada. Te gan ir ļoti maz, kas no tā aprādīts, bet šis viens no agrīnākajiem ir. Te jau esmu ļoti daudz ko zīmējis priekš albumu noformējumiem vai kaut kā tā. Pieņemsim, šis ir klasisks ļoti, tas ir oriģināls mūsu albumu noformējumu. Albums bija tīt matos. Nu jā, šis atkal no citam albumam, te gan siets ir, kas tiek, nu, ar kuru tiek taisīt krekli un visādas tādas lietas, bet tas arī ir tā kā apspēlēts albumu, nu, noformējums. Izstādē apskatāmas Dambja Eļas gleznas apgleznotās ģitāras, te ir viņa zīmētie koncertu plakāti, grupas koncertu karoks, skatos tērpu un pazdarinātās rotas, bez kā nav iedomājamas rokgrupas Inokentijas Mārplas un eksperimentālais projekts Amorālā psihoze. Ar protestiem tas tomēr laikmeta zīmes, nu, kas audzes padomu laikā ir, un tad ļoti daudz kas nepatīk, un tas droši vien atstāja neizdzēšams pēdas uz psihi, gan uz skaļām, gan uz attēliem, bet es domāju, gan mūzikā, gan attēlos, nu, tas rokraksts parādās, ja es to neizpaustu ārēju, nu, caur mūziku un mākslu, varbūt es nebūtu tik mierīgs. To jau nevar zināt. Tas ir Dambis! Šī izdruka, man liekas, diezgan smuka ir sanākusi ar šitā foniņa tāda. Tas īstenībā oriģinālā man ir mājās koridori ir sienas. Tas zīmējums viņš ir lielāks un tā mūrīši uzzīmēts. Un tā ir nofotografēts un izdrukāts un tā viņš tā labi diezgan izskatās. Dambim ir arī savs raidījums Radio Naba, Bitīt matos un 6 ierakstīti albumi. Par to saturu, protams, dažreiz domā, ka to, ko es darīju tīņu gados, ka tas ir muļķīgs vai kaut kāds neprofesionāls vai vēl kaut kāds. Bet, nu, tad tu saproti, ka tās kaut kāds dzīves posms, tad tās sagramoja. Bet tā pa lielam jau cilvēks, es domāju, ļoti nemainās vienalga, cik viņš, nu, vec. Brīvību Latvijai tas nekad nebūs prasīts par daudz. Pagrīdes mūzikas līdera Dambja izstāde mīlestības vārdā aplūkojuma galerijā Istaba. Ilze Strenga, Aivars Hertmanis, Latvijas televīzija.